Darbs ar automātisko saturu, tā tas ir nosaukts, bet patiesībā mēs apskatīsim vēl dažas niansītes, kad mēs strādājam ar lielākiem dokumentiem. Cik es saprotu, tad nav jāraksta diplomu darbs, bet katrā gadījumā es domāju, ka tas dzīvē noderēs un ir brīži, kad tas ir nepieciešams. Tātad manā priekšā ir automātiskais saturs, lūk šāds te dokumentiņš. Tā, es varbūt attaisīšu viņus vaļā, lai redz, ka tik tiešām tās ir. Atsevišķi lapas puses, jā, re, kur ir saturs, ir vienā lapā, otrā, re, kur ir ievads, tur kaut kāds teksts. Tad ir virsraksts un kaut kāda nodaļa, tad mums ir kaut kāda, iespējams, apakšnodaļa, atkal ar tekstu, atkal nodaļa, tad lūk šādas te lapas puses attaisītas. Un ko cilvēki bieži vien nezinot dar, tad, teiksim, ir tagad saturs, nu, kas tagad jāiet cauri visam dokumentam jāstāst. Tā, šis ir otrajā lapas pusē, ok, tad es eju uz sākumu, tagad rakstu iekšā, kas tur man bija, ievads, un tad es rakstu, ka tā ir otrā lapas puse, jā, vai, nu, kā tur nepieciešams. Bet ir iespējams to visu izdarīt mazlietiņi racionālāk, jo par to jau smējās, ka Wordā tās iespējas ir tik daudz un tik plašas, ka cilvēki nu, neizmanto vairāk pa 10% bezmaz no tā visa. Nu, es varbūt nebūtu tik skeptisks, ka tikai 10% izmanto, es teiktu varbūt, ka vairāk izmanto, bet nu, diezgan maz arī cilvēki zina tās plašākas iespējas, nu, daudz maz, nu, jau var teikt, ka zina visus kaut kāds noformējums, kā tur ātri tik tiešām nolīdzināt, bet vienīgais, kas vienmēr jāatcerās, es, piemēram, neesmu tik kritisks pret to, ka cilvēki dara varbūt pat nepareizi kādas lietas no tādas informātikas viedokļa, bet svarīgs ir ātrums mūsdienās. Svarīgi ir ātri uztaisīt to, kas ir nepieciešams. Nu, lūk, pat tām pašām apliecībām. Ja cilvēks šo te visu ir aizmirsis, nu, ja ātrāk viņam ir izveidot katru apliecību ar roku, ātri, ja, tad lai veido ar roku. Vienīgais, ka var gadīties, ka tur kļūdas kaut kāds ielēdīs pa vidi, vai ne? Bet svarīgs ir tas ātrums. Un šajā gadījumā arī, ja mēs varam saturu izveidot ātrāk ar roku, vienkārši uzrakstot, nu, ok, nav problēma. Vai, teiksim, sitot atstarpīt, mēs nolīdzinām līdz vidum, ja? Bet, ja mēs zinām, kad ir viens klikšķis un tas tiek izdarīts, tad mēs varam ieekonomēt ļoti daudz laika. Un ir brīži, kad tas vienkārši savādāk nav iespējams, ja? Piemēram, to pašu, ko es minēju, ja mums ir jāuztais apliecības 10 000 cilvēkiem, tad es domāju, ka roku rakstīt apliecības būs daudz ilgāk, ja? Nerunāju par to, ka varbūt tas vispār nav iespējams vienam cilvēkam. Nu, lūk, tātad šajā gadījumā automātiskais saturs. Bet, lai izveidot automātisko saturu, ir vēl viena lieta jāapskata, tas ir darbs ar stiliem. Jo parasti arī cilvēki par šo te lietu nemaz tā nepievērš uzmanību. Uzklikšķinot šeit uz teksta, un šeit ir tāda sadaļa stili. Mainās šie stili, ja tas ir savādāks stils. Re, kur rakstās normāli. Tas ir normālais stils. Citiem vaļiem sakot, tas nevis tā, ka ir normālais un nenormālais. Bet tas nozīmē, ka ir vienkārši tāds stils. Es samazināju tās lapas, lai nu, nav tik lielas tās atstarpes. Ja? Ir normālais ir jebkuram parastam tekstam, un tad mēs varam arī citus kaut kādus šos te stilus pieslēgt. Lai visa šī tā lieta darbotos veiksmīgi, vajadzētu saslēgt pareizi šos te stilus. Citiem vārdiem sakot, ja tas man ir virsraksts, nu tad tas man būs heading. Piemēram, virsraksts, pirmā līmeņa virsraksts ir heading 1, otrā līmeņa virsraksts būs heading 2. Nu šeit Pascal valodas pamatelementi arī būs heading 1. Savukārt datu tipi, es speciāli uztaisīju slīprakstā, ka tas ir heading 2. Un atkal šis būs heading 1. Nu, vairāk man datu nav, ja? Tas ir pirmais, kas ir jāizdara, jo tiklīdz to es izdaru, tā dators savās smadzenēs jau sapratīs, ka man ir normāli, ir heading 1, heading 2, un viņš spēs atšķirt, atšķirībā no mums, cilvēkiem, kur mēs ar roku tagad iet cauri visam, dators to var izdarīt daudz ātrāk. Nu, lūk, tiklīdz es esmu to sašķirojis, tā man ir daudz vienkāršāka lieta, sadaļa references, table of content,
Un viņš man piedāvā sekojošus trīs, nē, tur laikam bija vairāk vajadzētu būt, jā, vairāki varianti, jā, reku, o, automātiskais manuālā tabula un tā tālāk, nu, es ņemšu to pašu pirmo, kas ir automatic table, hops, viņš mums te pieliek arī to contents, nu, es to negribu, ņemu nost, viss, saturs izveidot. Tas prasīja, lūk, tieši necik. Kas ir jāņem vērā, veidojot? Es teiktu, tad, kad mēs rakstam darbu, uzreiz jau vajadzētu virsrakstus heading 1, vai heading 2, vai heading 3, un tas atkarīgs no tā, cik ir sarežģīts tas darbs. Piemēram, rakstot kaut kādas tiešām grāmatas un rakstot diplomu darbus, nu, tur būs vismaz 3 virsraksti, nu, pirmā līmeņa, otrā līmeņa un trešā. Tātad nodeļa, apakš nodaļa un apakš kaut kāda nodaļa vai kā savādāk, teiksim, tas iedalījums. Daļa, nodaļa, apakš nodaļa, nu kā no kurā vietā, kas ir nepieciešams. Katrā gadījumā to stilus uzreiz un pēc tam jau mēs varam šo te automātisko saturu izveidot. Kas vienīgi ir jāņem vērā? Tad es izveidoju tagad šo te saturu. Visi ir skaisti, visi forši, visi saglabāšu un viss man notiksies, ja? Es saglabāšu citu nosaukumu, lai nebojātu savu izejas failu. Automātiskais saturs. Saglabāšu jauno versiju. Tā, es vienkārši turpināšu pie šī te, lai nesabojājas mans izejas dati, ja? Un, teiksim, man kaut kas nomainās tagad, vai pienāk jauna nodaļa klāt. Lūk, izmainīšu datu tipi. Paskal. Un man pienāks jauna nodaļa klāt. Jeb jauna apakšnodaļa. Jauna apakšnodaļa. Te būs kaut kāds teksts. Tātad jauna apakšnodaļa man ir pienākusi. Heading 2, ja ir apakšnodaļa. Un kas tagad notiek? Es aizēju uz saturu. Un saturā nekas nav mainījies, tāpēc, ka saturam ir jādod komanda atjaunoties. Nu, ir divi iespējami varianti. Vai nu vēlreiz izdzēš šo visu šo saturu un pa jaunam ielikt, vai otrs variants ir pēlis labais klikšķis, un šeit ir update field. Update field. Un tiklīdz tiek tātad atjaunots lauks, tā viņš man prasa. Vai nu atjaunot tikai lapas puses, vai nu atjaunot visu. Nu, manā gadījumā vajag visu, tāpēc, ka man nevis lapas puses nu, mainījās. Ja? Ja mēs tikai rakstītu pliku tekstu pa vidu iekšā, tad pietikt ar to, ka atjaunot tikai numuriņus. Bet manā gadījumā man šeit datu tipi vajadzētu parādīties Pascal un vēl vienai apakšnodaļai jāparādās. Tāpēc update entire table, OK, un reku mēs redzam, ka man pamainījās. Un viss ir skaisti un viss ir rāti un viss ir precīzi, tik tiešām, ja tā ir, ja ievads man ir uztaisīts kā otrā lapas puse, tad arī būs otrā lapas puse. Nu, iedomājamies, ka es uztaisu tā tad vēl vienu lapas puse, te man būs titullapa, ja, tad kas man šajā gadījumā notiek, patiesībā visi numuri mainās, vai ne, tā tad pēlis labais klikšķis. Update field, nu un šobrīd es varētu arī atstāt šo te pirmo, man nemainās nu, iekšā virsraksts, bet mainās tikai numuriņi, nospiežu OK, lūk, pamainījās viss. Tad ļoti ātri mēs varam uzreiz visu šo te lietu izmainīt. Kas attiecās vēl uz pašiem stiliem, tad man ir heading 1 ieslēgts, heading 2 ieslēgts. Viņš uzreiz ieslēdz arī to noformējumu. Kāds un tur ir. Ja? Un tas dažreiz var traucēt. Es gribu citu. Ja? Es gribu tur kādu citu burtu veidu. Ja? Piemēram, to pašu Times New Roman. Es ieslēdzu šeit. Man ir Times New Roman. Bet šeit man nav Times New Roman. Nu, ok. Ar tiem taimiem te mazāk varbūt redzams. Ielikšu krāsu, ja sarkanā krāsā. Lūk, ievads man ir sarkanā krāsā. Šitas savukārt nav sarkanā krāsā. Nu, liktos jau nu, normāli, ja? Katram jāiet cauri un jāpamaina, bet stili mums ļauj vieglāk strādāt. Ja mums ir sadalīts pa stiliem, tad mēs varam pateikt, ka stilam heading 1 visur izmantot sarkano krāsu. Nu, kā es to daru? Ir vairāk iespējamie varianti, kā to darīt. Es izdarītu sekojošu uz šī stila labais pelis klikšķis un te ir modify.
Un tad ieslēdzās iespēja visu, ko es gribu, varu šim stilam mainīt. It kā liktos, ka te nekas daudz nav. Nu, protams, ka šitie it kā ir, jā, un te ir automātika reku krāsa sarkanā. Bet šeit ir vēl format un vēl paragrāfi, tātad pirms pēc kādas atstarpes, tabulācijas, borders. Mēs varam uztaisīt tā, ka viņam ir latviešu valodā vai visi virsraksti ir angļu valodā. Nu, ka viņam pareizi rakstības pārbaudiet. Numurācija, ja, ja mēs gribam, lai numurējas, ka pirmā nodaļa, otrā nodaļa, tad pie numbering mēs varam ieslēgt kaut kādu tekstu efektu un tā tā. Patiesībā iespējas ir, nu, viss plašākās, viss, ko mēs gribam, mēs varam arī šeit sataisīt. Nu, lūk, tātad es uztaisīju, nu, piemēram, es vēl gribu arī, lai nocentrējas, ja? Tātad heading 1 būs sarkanā krāsā un nocentrēsies. Nospiežu OK. Un šobrīd sanāk, ka es esmu nomainījis stilu. Šobrīd šajā dokumentā headingam 1 vairs nav tā kā bija, bet ir sarkanā krāsā un nocentrēts. Un pabraucam tālāk, lūdzu, ir nomainījies. Visur, kur ir heading 1 izmantots, viņš ir sarkanā krāsā un pa vidu. It kā varbūt, ka nesaistīta lieta, bet principā tas pats patiesībā notiek arī portālos. Nav jau tā, ka portālā visu laiku visu noformē. Tur ir speciāli uztaisīti stili, tur gan tas savādāk tiek taisīts, bet visi virsraksti ir tādā stilā, apakšraksti tādā stilā un tā tālāk un tā joprojām. Tabulām paraksti tādā stilā, piemēram. Tāpat arī šeit mēs Wordā varam uztaisīt, ka visi pirmās kārtas virsraksti ir tādi, otrās kārtas virsraksti tādi, trešās kārtas virsraksti tādi un tā tālāk un tā joprojām. Un tad mums patiesībā ir daudz vieglāk strādāt. Protams, ja man ir 5 lapas, tad ar roku būs droši vien, kad varbūt ka pat ātrāk. Bet vienīgi, ka es varētu aizmirst, kaut kur, nu, ir cilvēciskais faktors, es skriešu pāru un nepamanīšu kādu nodeļu un aizmirstīšu viņu noformēt, bet visur tur, kur ir šādi jau sanumurēts, viss skaisti salikts, sataisīts pa stiliem, mēs varam ļoti ātri to visu informāciju apstrādāt. Nu, tāda, lūk, atkal, manuprāt, diezgan laba un interesanta lieta, ko mēs varam savā ikdienā izmantot. OK. Un vēl nākamās lietas, kas mums te Wordā ir palikušas, tas ir ar tiem apakšā, ar tiem parakstiņiem. Mēs to neapskatījām, tos headers, footers, vai ne? Mēs apskatījām viņu prezentācijās, jā. OK. Tātad vienīgi, ka man tagad jātais vaļā, lai mēs redzētu, jo mums būs nepieciešams apakšā šos te parakstiņus. Tas saucās header un footer, attiecīgi footer mums ir kājene un header ir galvene, latviskie tie nosaukumi, tātad insert, un šeit ir header footer, es varu likt iekšā, nu piemēram footer, jaunajos ofisos viņš uzreiz jau piedāvā ar kaut kādiem noformējumiem, lūk, jau ir diezgan interesants sataisīts viss, bet protams, ka to visu var pats pielabot kā grib. Nu šeit ir type text, jā, teiksim, es uzrakstu Oskars Lūsis, un viņš man raksta page 1, nu es ierakstīšu latviski, ierakstīšu lapa 1. Divreiz uzklikšinu vidū, viņš man aiztaisās ciet, ja? Rekur, tas ir lapa 1, lapa 2, lapa 3 un tā tālāk. Attiecīgi, man visās lapās ir sanumurēts šis te. Divreiz ieklikšinu, atkal esmu nokļūst iekšā. Bet ir vēl arī citas lietas, ko mēs varam panākt. Ir tāda lieta kā different first page, tātad pirmā lapas puse savādāk. Nu, loģiski, jo, piemēram, ja mēs rakstītu diplomu darbu, tad pirmajā lapā tā kā nevajadzētu, ka šitiem parādās visas tās numurācijas. Ne? Tātad different first page, un tad mēs varam uztaisīt tā, ka pirmajā lapas pusē, lūk, nekas nav. Ja, tur neko mums nevajag, savukārt otrajās un pārējās tur parādās. Vēl kas var gadīties, different odd and even, tātad atšķirīgas pāru un nepāru lapas puses. Kāpēc? Ja mēs gribam izdrukāt grāmatiņu, tad mums vajag, kad vienā lapā un otrā lapā tie numuriņi mainās. Nu lūk, un līdz ar to ir tāda iespēja. Bet patiesībā ar to different odd and even page ir iespējams arī vēl cita lieta, ka piemēram nepāra lapās es ierakstu savu vārdu uz vārdu. Teiksim, kas mums tagad parādās apakšā. Man pagaidām nav nekas, tātad šī man ir otrā tātad pāra lapa. Es ierakstīšu arī Oskars Lūsis.
nevis Savskars Lūsas sarakstīšu, bet darba nosaukums. Kas mums te ir kaut kāds darba nosaukums? Nosaukums. Nu, es noformēju nemaz netaisīšu tādu pašu, kā es tur, kāds man tur bija standart tas noformējums. Bet vienkārši princips, ja? Šajās lapās, pāra lapās man būs darba nosaukums, savukārt nepāra lapās man būs mans vārds uzvārds. Un tad, kad es izdrukāšu ārā beigā šo dokumentu, tad man tas izskatīsies tādi, ja? Tātad pirmā lapa bez nekā. Otrā, tā ir pāra lapa, tur būs darba nosaukums, nepāra lapā, vārds uzvārds. Atkal pāra lapa darba nosaukums un tā tālāk. Ja? Tad arī mēs nav jau obligāti tikai un vienīgi, ka mēs varam tos cipariņus mainīt vienā vai otrā pusē. Un tā cipariņa maiņa ļoti vienkārši. Mēs šeit, kur ir, kur mums te ir page number, mēs klikšķinam, un te viņš mums piedāvā kaut kādus konkrētos variantus, bottom of page, lūk, piemēram. Varam te ielikt divi, darba nosaukums. Kā nu tur gribas, tā nu arī mēs visu to varam noformēt. Viss tas noformējums darbojas pēc tādu pašu principu. Un ja grib, var arī pat bildīti ielikt apakšā, bet nu, jautājums vai ir vajadzīgs. Nu, ja tas ir kāds dokuments, jā, tur līgums kaut kāds ārprātīgais, tad, protams, ka varbūt ir vajadzīgi kaut kādu tur rekvizīti ierakstīt iekšā un tā tālāk. Jā. Jeb apakšā uzrakstīts, ka tas ir konfidenciāli vai nu, tas ir pagaidu versija un tā tālāk. Nu, lūk, tad mēs varam uztaisīt arī lūk, šādu lietu, ka ir dažādas šīs te pāra un nepāra lapas. Nu, lūk, nu, tad patiesībā pēdējais, ar ko mums ir jābeidz arī, būs nu, saglabāšana skaidrs. Es domāju, tur man nav kur rādīt īpaši. Vienīgi, ko es gribētu atgādināt, ir, ka save as, un mēs varam viņu saglabāt PDF formātā. Ja? Tātad jaunais Office kopš kaut kā 2007. Laikam mums piedāvā uzreiz saglabāt PDF dokumentus, un tas ir baigi forši. Jo mēs PDF-u zinām, ka PDF saglabāsies tieši tāds, kāds mēs esam iecerējuši, un viņā arī nekādas īpašās izmaiņas nevar veikt. Nu, tad, kad mēs saglabājam PDF, tad šeit ir options, tātad ir iespēja vēl noteikt, vai no kuras lapas puses mēs tur gribam savā dokumentā saglabāt kaut ko tādu pamainīt. Saglabāšu PDFs, lūk, saglabājies, jā? Nu, šādi tas izskatīsies PDF dokumentā. Un starp citu, es neparādīju saturs, tas, kas tika automātiski izveidots, šeit tie cipariņi, tās ir tā kā saites izveidotas. Reku PDF dokumentā, kad es klikšķinu, viņš arī aiziet reāli. Viņš tik tiešām arī strādā, lūk, uz 6. lapas pusi arī aizies uzreiz. Tāpat arī Wordā tiek izveidots šīs reālas saites, tikai viņš, reku jau raksta, Ctrl plus klik. Ja? Tad jānospiež Ctrl taustiņus, tad parādās rociņa, noklikšķinu un viņš aizlic prom uz to. Tā kā tās ir tādas saites, tik tiešām izveidotas tā kā mājaslapai. Un arī, jā, un arī šī te saturā, šajā saturā te man viņš rādīja ar tiem punktiņiem, ja? Bet es varu uztaisīt, tad, kad tiek likts iekšā, šeit ir Insert Table of Content, un šeit mēs varam norādīt, vai nu mēs gribam ar punktiņiem, vai nu mēs gribam ar līnijām, ja gribam, varam vispār bez jebkā, tad non. Nu, un arī te vēl ir dažas lietas, nu, piemēram, ja mēs negribam numurus likt, mēs varam nelikt numurus. Nu, tas tā, jā, nu jā, nelikt numurus. Bet, nu, jēga nelikt numurus saturam, es nezinu. es esmu savā prātā nevaru izdomāt, kāpēc. Un show levels, tad, ja mums ir heading 1, 2, 3, ja mums vajag vairāk, tad šeit vajag pieslēgt. Bet viņš patiesībā pats parasti automātiski, viņš to saprot, ka vajag. Bet, nu, ja nu nenostrādā, tad jāatcerās, ka šeit vajadzētu to pieslēgt. Nu, lūk, tātad pēdējās saglabāt saglabājām, bet, protams, arī, kad mēs drukājam ārā, print. Jaunajā 2010. Manuprāt, šī te lieta atšķirās no 2007. Es varu mazliet maldīties, bet man liekas, ka 2010. un 13. Šis te drukāšanas režīms ir savādāks kā 2007. Tur bija vēl vecais tas noformējums. Tad doma sakojoša, kad es drukāju ārā,
vienmēr pirms drukāšanas es ieteiktu paskatīties, kā tas izskatās, un tāpēc, lai tā nenotiktu, ka cilvēks izdrukā un pēc tam atšaknīs, ai, ko tais tur izdarīja, ja? Šeit uzreiz jau ir nospiežot to print, viņš piedāvā apskatīties, ja? Kā tas izskatīsies, ka mēs drukāsim ārā. Nu, kopijas tas viss būtu skaidrs. Drukāt, ja? Tad ko drukāt? Vai nu visu drukāt, vai nu te ir konkrētas, ko mēs gribam drukāt, ja? Un ir iespēja, piemēram, izdrukāt tikai pāri lapas puses vai nepāri. Sevišķi tas ir tad, kad mēs gribam vienai lapai aizmugurē otru lapu uzdrukāt. Tad mēs no sākuma varam izdrukāt ārā visas nepāri lapas puses un pēc tam izdrukāt visas pāri lapas puses. Pārlikt, kā sakās, visu uz otru pusi un izdrukāt. Nu, protams, mēs varam norādīt diapazonu, teiksim, no pirmās līdz otrā, līdz trešā lapas pusē un arī ceturto lapas pusi. Šeit ir variants print one-sided, manually print un both-sides, bet tas, redz, manā gadījumā ir tāds printers, kurš neļauj apusē, ja druk. Ir tāds speciālai printeri, ka viņš drukā ārā, ievelk atpakaļ un nodrukā uz otras puses. Nu, manā gadījumā tāds printers nav, līdz ar to man ir tikai variants, ka vai nu es drukāju no vienas labas puses, vai nu pats tur ņem ar roku lieku iekšā, ja? Nu, tur nav citu variantu. Protams, vai nu mēs drukāsim landscape'ā, vai mēs drukāsim portretā, nu, tātad ainava orientācija, lapas puses formāts, ja, tas būtu tā kā viss skaidrs, lapas puses atkāpes no malām, ja, cik mēs gribam lielas, jaunajā mazliet ir tā savādāk tas viss, bet ja mēs gribam paši ar roku ierakstīt lūdzu, nekādas problēmas, ierakstam atkāpes no malām, cik mēs gribam, sataisam. Un ir vēl viena interesanta lieta, šeit ir, cik mēs lapas puses uz vienu, cik lapas puses uz vienas lapas varam drukāt ārā. Jo dažreiz ir tā, kad atsūt Word dokumentu, viņam ir piemēram 50 varbūt lapas puses, un tev viņas 50 tagad jāizdrukā ārā. Bet tu redzi, ka tie burti ir pietiekami lieli un gribās pataupīt mazliet lapas puses, un tu varētu saspiest tā, ka divas lapas uz vienas. Tad šeit tāda iespēja pastāv. Tu pēģis per šīt, tātad divas lapas puses uz divas lapas uz vienas lapas puses var sataisīt, ja? Patiesi, tas nozīmē, ka es to lietu varu uzreiz jau norādīt pašā Wordā. Man nav nekur tā. Okay, te mums nesanāks. Kur es te Escapes. Tātad es varu norādīt jau pašā Wordā, lai viņš man drukā nevis pa vienai lapas pusei, bet divas lapas puses uz vienas. Jā, nu, ja gribas, tad četras. Tā kā tāda iespēja arī uzreiz pastāv, lai viņš izdrukā savādāk. Un patiesībā, manuprāt, bija vēl vienas citas iespējas, bet šobrīd es neredzu, tad arī lai paliek. Tā kā, nu, teiksim, pie izdrukas arī vajadzētu atcerēties, ka mēs varam izdrukāt ārā mazlietiņa savādāk, nevis tikai vienīgi, nu, tā, drukājam visu pēc kārtas un tad domājam, ko darīt, ja? Tā kā, tur tās drukas opcijas arī ir plašākas.